Labdien. Labdien! Bija patiesi prieks jūs redzēt šodien koncertzāles lielais dzintars skatuvs un klausīties stāstījumu par tik vienmēr ļoti aktuālu tēmu kā medicīna un cilvēcība. Un mazliet paturpinot arī šo te dzirdēto tēmu, jautājums jums kā ārstam, kurš vistiešākajā veidā glābi cilvēku dzīvības, kāpēc jūs vispār nolēmāt iet šo te virzienu? Kāpēc jūs vispār nolēmāt to darīt? Es domāju, ka atbildi jūs sarūgtinās, jo 18 gadu vecumā cilvēks parasti īsti nesaprot, kas viņam būtu jādara dzīvē. Un es medicīnā nonācu pēc izslēgšanas principu, visu pārējo atmetot. Nestāstot garu stāstu, bet tāds bija tas princips. Un tomēr ir pagājis pietiekami ilgs laiks, un jūs to darāt joprojām. Un šobrīd ir kaut kāda tāda motivācija, kāpēc to turpināt darīt? Jā, protams. Es neko citu nevaru iedomāties, un man paveicās tajā loterijā. Es izvilku pilno lozi, un es tiešām citu nodarbu sev lāgā nevaru iedomāties, kaut gan es esmu darījis daudz ko citu dzīvē, bet vienmēr turpinājis arī darboties medicīnā. Jo, redzat, medicīnā ir viena milz priekšrocība, jums nekad nav sev jāuzdod jautājums, vai tas, ko jūs darat, ir kādam vajadzīgs vai nē. Atbilde ir automātiski, jo tas atvieglo dzīvi. Automātiski tā, ka tas ir vajadzīgs. Protams. Bet nav nācies saskarties ar tādiem gadījumiem, kad it kā ir jāglābi šī cilvēka dzīvība, ārsta pienākums, bet ir skaidri redzams, ka tas cilvēks ar to dzīvi neko jēdzīgu neiesāk. Ārsts nav tiesīgs novērtēt dzīves kvalitāti tādā aspektā, kā jūs sakiet. Jūs nevarat uzņemties Dieva tā kungu funkciju. Šim būs dzīvot, tam būs mirt, tas nekam nedara. Bet ir tā hipotētiski, ir nācies aizdomāties par to, cik vērtīgu dzīvi dzīvo jūsu pacients, nevērtējot to, vai ārstēt viņu vai neārstēt, bet vienkārši cilvēcīgi aizdomāties. Bieži vien ir žēl par to, ko cilvēks pats sevi ir nodarījis, jo pārsvarā jau, varbūt nepārsvarā, bet liela daļa nelaimju ir paša radītas. Mhm. Jūs arī minējāt tādu lietu, kā komunikācijas problēmas, ārstu augstprātību, arī pievēršanos pacienta emocionālajai dzīvei. Vai ārsts vispār drīkst emocionāli pieķerties šim te pacientam, ņemot vērā to, ka tomēr būsim godīgi, ne visi ārstēšanās gadījumi ir pozitīvi? Protams, spriedze ir ļoti liela, un ne visi to iztur, kas sāk strādāt medicīnā, protams. Un jums taisnība arī tajā ziņā, ka pārāk cieša emocionālā sasaiste arī nedrīkst būt. Kā manas minētajā piemērā, akūtās kritiskās situācijās emocijas jāatmet malā, tad ir tikai augsts saprāts un racionāla rīcība, cenšoties pacientu glābt. Taču jūs nedrīkstat ignorēt pacienta emocionālās vēlmes, vajadzības. Jums ir jāmēģina viņam palīdzēt arī šajā ziņā. Jo, lai izveseļotos, ir iesaistītas trīs puses, un visas ir vienlīdz svarīgas. Tātad pacients, ja viņš gribēs izveseļoties, viņš izveseļosies. Latviešu tautas pasaka par divām vardēm, kas iekrīt krējuma kannā, ir ļoti pareizi. Tā varde, kas sakuls sviest, tā arī izrāpsies. Otrs ir piederīgie. No piederīgo atbalsta dažāda veida. Ir ļoti daudz, kas atkarīgs. Es jums varētu minēt daudzus piemērus, kur piederīgie ar savu darbību ir glābuši pacientu. Un tad nāk mediķi vispārējais. Un tomēr šie te piederīgie arī, jūs pareizi minējāt, ir ļoti būtiska sastāvdaļa, bet tajā pašā laikā vai nav tā, ka sevišķi jūsu profesijā, ka tie piederīgie ir tie, kas rada kolektīvā to stresa situāciju un tad vai ārsts ir tas, kuram ar viņiem ir jātiek galā, vai tomēr tur būtu vajadzīga kāda cita palīdzība no malas profesionāla? Visas situācijas jāmēģina atrisināt, kā tas izdodas, kuro reizi tas ir jautājums, bet
Bieži ir arī žēl, kad tu redzi, ka varētu tam pacientam palīdzēt, varbūt, ja piederīgie izprastu situāciju un arī gribētu viņam palīdzēt, bet nu, situācijas ir ļoti dažādas. Un, kā jau es teicu, ja šie trīs faktori nestrādā roku rokā visi, pacients, piederīgie un medicīnas komanda, tad tas rezultāts ir apšaubāms. Kā jūs tiekat galā ar to spriedzi, ar ko jūs ikdienā saskarties darbā? Es cenšos palikt viens, un man ir vajadzīga jūra. Es eju gar jūru vai braucu ar riteni gar jūru, un jūra noņem visas negatīvās emocijas ļoti labi. Ja, tas ir tāds veids, kā tikt galā ar šo stresu. Sākumā arī minējāt, ka jūs neesat tiesīgs izlēmt, vai pacientam dzīvot vai mirt. Vai pacients pats būtu tiesīgs izlēmt šo te jautājumu, respektīvi jautājumus? Kāds ir jūsu viedoklis par eitanāziju? Ļoti sarežģīts jautājums, un es teiktu, ka šobrīd Latvija nav tam gatava. Redzat, kur ir problēma? Iedomājieties vēža pacientu, kas mocās milzīgās sāpēs. Un viņš saka, es negribu vairs dzīvot. Dakter, dodiet man kaut ko, lai es varu nomirt. Un tad jūs pēkšņi izmēģināt kādu līdzekli, ko viņš nav saņēmis, kaut kādu pretsāpju metodi, kas viņam nav pielietot. Un viņam sāpes būtiski mazinās. Ko viņš domā tādā mirklī? Vai viņš joprojām domā, ka viņš negrib vairāk dzīvot? Ļoti šaubos. Tad šis lēmums, es negribu vairāk dzīvot, tas ir viena mirkļa momenta lēmums. Vai mēs varam būt droši, ka viņš rīt pēc nedēļas, pēc gada domās tāpat? Ļoti sarežģīti atbildēt. Tā kā es teiktu, ka es saprotu Nīderlandes un Šveices un visu to pieeju. Jā, tas ir pacienta pašnotiekšanās augstākā pakāpē nekā pie mums. Vai tas vienmēr pareizi? Nezinu. Un visbeidzot, noslēdzot šo te mūsu īso sarunu, jūs strādājat ikdienā uz tādas, nu, teiksim, dzīvības un nāves robežas. Vai dzīvei ir kāda augstāka jēga nekā vienkārši nodzīvot pēc iespējas ilgāk? Nu, ja dzīves mērķis ir tikai nodzīvot pēc iespējas ilgāk, tad tā ir eksistence, tā jau nav dzīvība. Protams, ka ir. Kas ir jūsu tā jēga, kāpēc jūs katru dienu ceļaties un ejat un darat? Nu, redzat, man joprojām, arī pēc 43 gadiem medicīnā, ir sajūta, ka es daru to, kas kādam ir vajadzīgs. Tas arī ir tas galvenais. Tā ir tā jēga. Nu, tas ir vajadzīgs. Es biju 3 gadus politikā. Tur man nebija sajūta, ka es daru to, kas visiem ir vajadzīgs. Tā kā tas ir ļoti, ļoti būtisks motīvs. Droši vien, ka mēs katram varētu novēlēt darīt to, kas kādam citam ir vajadzīgs. Jā, protams. Bet lielākā daļa jau to arī dara. Paldies jums par sarunu. Paldies.